Labdien visiem! Te ir Mips un Edu Zero. Un mēs šodien filmēsim tā sakāmo Let's Play Minecraft. Un es zinu, ka jūs pamaniet, mums pārie memberi nav nepiedalās, jo viņi paši ir savā frakcijā un viņi kaut kā negrib filmēt. Bet, nu, pajautā Edok Zero un viņš žibē. Jā. Nu, Edok Zero, ko mēs darīsim? Es vien troku farmu. Jā, kā mēs redzam, tur reku lejā. Es skatos reku uz viņu. Redzēt, viņš tur ir. Tam nodesim. Jā. Un mēs tur lejā dzīvosim. Ko? Mēs tur lejā dzīvosim. Nē, es tikai uztais bedri. Nē, reku vēl lejā dzīvot, reku labi. Es tikai uztaisīšu bedri un iedabūšu tur dzīvnieks. Tad dar. Nu, reku labi vietiņi, kur dzīvo. Nolīdzināsim un viss. Zām, mazam crafting table vienkārši. Jā, un kā redzēt, man ir kaut kādas mantas. Tādas mantas nav sākumā šajā serverī. Te ir vispār šitās dauji pa ceļam. Es gāju meklēju māju. Un jā. Nu, kā mēs taisīsim to māģi, zini? Kā jau vienā? Jā. Ā, reku, man ir kābelstāns, uztaisīšu šito fūrens. Jā, man vajag piku. Ir jūs mazliet lūdzu? Ā, man ir. Kur tu esi, reku? Jā, es tev iedošu. Ā, nē, bet tu šī ir piks, es sajauts. Nu, es tev nejauši iedošu būdu. Man vispār vairāk tikai, es te, ok, es tagad cepju iron, cepju iron. Es uztaisīšu šito te, mums to goldu vajadzēs vienu? Jā, darēs. Ā, labi, es gribēju uztaisīt no viņa šaufeli. Labi. Nepagaskais, skaties prikolu, ir ar to goldu, ir ar to goldu. Labi, šo goldu gribu tu, vēl tās govs dabūt. Nē, skaties, pagaidu. Tas man ir, apēkšu. Pārlādēsim. Skaties trik. Es tarsi strādās, es nezinīju, es neesmu droši, bet nu tagad. Ops, nav, atdod man sābols. Es nepaņēmu. Jā, šis nepuļs. Es nepaņēmu, nepriedu. Tā, re, kur es īstap visu savus 5 iron. Nice. Gold apple mēģinās uztaisīt. Tev uztaisīt. Tas ir, tas ir vājais. Kas man zvana? Nu, es nepacēlu. Vai atdien, tas ir zelta. Jā, bet tas nav tas labākais zelts. Es zinu, var uztaisīt labāk no blokiem. Jā, un viņi doda vēl spējas kaut kādā. Ok, es tev uztepšu gaļu, lai būtu spigīnīs iztaks. Man 22 spigīnīs. Iesaisim saplingu vienu. Būs gūtīgs. Jā, reka daudz sugarcanes. Jā, es aizvaru pakaļ un uztaisu sugarcanes pērni. Varbūt vēlāk kaut kādu. Ja mums nodrāk sugarcanes, ne? Poiženiem, grāmatām, karametam. Hei, nē. Ar fairen. Au, zin, ko es iespējam, ka darīšu? Nē. Ja vienkārši man tas mikrofons sačakarēts un es gribu nopirkt jaunu drīz. Sākās jaunu, nopirkt jaunu. Nebūs skatītājiem, viņi varēs man dzirdēt. Man super lietas. Jo, sāk lagot pēkšņi. Nu, kas tad cepis man tie figīnīti? Pārlādēsim. Un es nelietošu x-ray. Arī nelietošu. Bet kādēļ tu to caurumu taisīsi tieši tam govim? Ko? Kādēļ tu taisīsi to caurumu, tur būs baigi tās govs iekšā? Šo bedri? Aha. Nē, vienkārši savas govs. Ar vīti iedabūšu. Jā, tas ir mums pauvaru. O, 11 power. Labi, es noklēmošu. Climb. Pusset. Ok, es noklēmošu. Tā.
Ok, vēl tev spīgī mītī. Un es nezinu, ko darīt. Skolās lietas, bet viņā man visu laiku klago. Jā, paļēmēt to viņu food. Ok, man vajag mazā apula palikt, man 50 apula vēl. Come on, man negriba ēst kaut kā. O, beidzas, paļēmēt. Tev kaut kā kā tur, ne? Es paskatīšos sejumu ar F5. Arī beigšu darīt, es ar F5. Jā. A, ko man darīt, man to visu Iron izmanto bruņā? Nē, savāksim daudz. A, nē, es paņemšu to tēmu, ko es no govīm dabūju un uztaisīšu sev kaut ko. A, nē, man trūkst viens te. Drīz vienu govu nosist. Es vienu nosīšu. Tas nekas daudz nebūs. Vienu, viš. Ah, come on, es nedabūju no viņas neko. Vairs nē. Fuck. Aiziešu pie govas, kas tas kauns. Va, man ir tūniks. Es man tu būs bikses. Man tu būs iespējams bikses. Un es aiziešu pie tās govas, kas ir uz kauna virsū. To tu jau nedzināsi. Tā. Tev uz kalnu daži būs. Kā redzēt, te ir mazs lapkūpa mežiņš. Mežiņš. Tā rekrīt tā govs, ko es gribēju kīlu, kur Eduards nenesīs caurumā. Come on, viņa man arī neko neiedēva. Izņemot gaļu. Vienu gaļu viņa man iedēva. Skopuļu. Negrib iedot ledzeru, ar ko es varētu uztaisīt savu biču. Nu, tā gosa laba pie manīm. Arī nav laba! Vismaz viņa neko man neiedod. Tomēr, Adrien, man piedrugas glūvēbs. Viņa nebija... Nē, es esmu vienā citā vietā. Es neesmu pie tās vietas, kur tev jāpēc pa tārumu. Come on! Nebija... O, reku, dažas gosa ar distancēs aizskas pie viņām. Sāk jāpārvārdu uz X-ray. Nu, vismaz šitā gosa tak nebūs skopret manīm. O, oh, šoreiz viņa bija laba gosta manī. Yes! Man ir tūniņas sanāk. Yes! Es nokalāšu visu tās gosta, kas te ir, jo viņas man jau neņem. Ja varēja paprasīt, manis tur būtu iedēvs. Come on! To tur manī pateikt ātrāk! Man ir 12 ledzeri, es aiziešu puhomu un uzsaisīšu to tūniņu. Mēģinu iegrūst govi tajā bedrē, jo man nav vīta. Davai! Davai! Yes! Ir! Tā, uztaisīsim tūningu. Ok, un es varu savu uztaisīt vēl tās ten. Būs. Yes. Izgrās pēc spēram arī. Tiri. Tā, uztaisīsim šito govs gaļu. Un man liekas uztaisīšu zupu, ne, kā domā. Jo man baigi daudz tās zupi. Ok, Adrien, tu esi farmā, tev visu laiku jāiztais abas durvis. Ok, es pat nezinu, kur ir šitā farmā. Ā, gos farmā? Ej, gāj, man 5 invetuša zupa. Labi, viņi iztās ļoti dīvaini. Tagad tu liet? Ā, dievs kā, jāieslēdz īstenis šoreiz. Piedodiet, man bija jāieslēdz, vienkārši sāk lagot to to. Ok, es ielikšu visu food chestā, ok? Liec. Vienkārši 5 invetuša food. Neka viena govs iekšā. Tas iekšā tur? Jā, es taisu vienmēr apturts. O, nice! Skrūti izskatās. Aiztais tikai ciet šito virs, lai nelīst lietas iekšā. A, nē, te neaugs zāle, te neaugs zāle. Vispār jau nē, tas nav vajadzīgs. Zāle arī tāpat var augt. Jo vienkārši jau, nu... Vienkārši es atstāju dažus zāles blokus, lai zāle, nu, izaug, un jau lēnām sāk augt. Vienkārši, lai šī berīs priekš. Ok. Nu, tad man vajag sīdus jādabūt. Jā, mums ir sīdus. Jā, es tieši meklēt arī sīdus. Un man ir sīdus viens. Es meklēšu vairāk. Vīrāk, mums noderēs vīta. Man nav vīta. Es iztērēju visu maizi. Tiem vēl.